Re, viss ēters ir te! Atvaļinājuma laiks, ceļojumi, festivāli, arī labības pļauji vai citi lauku darbi. Kamēr mēs šeit Latvijā varam atļauties dzīvot, kā jau vasarā esam ieradoši, Ukrainā joprojām turpinās nežēlīgs Krievijas sāktais karš. Jo īpaši sarežģīti ir iedzīvotājiem, kuri mitinās un strādā netālu no frontes līnijas valsts austrumdaļā. Un par karadarbības gaitu Ukrainā šorīt intervija ar Latvijas Nacionālo bruņoto spēku pārstāvi, kapteini Jāni Slaidiņu. Jā. Labrīt! Labrīt! Kuri virzieni, kā jūs teiktu, pašlaik iezīmējas kā karadarbības sīvākā fronta, ja mēs tieši Donbass reģionu aplūkojam? Tas ir visnotaļ, tie ir Ukrainas austrumi, tad Kramatorska, kas ir Slavjanska, tie varētu būt nākamie Krievijas mērķi, bet neskatoties uz it kā paņemto šo taktisko pauzi, Krievijas spēki turpina uzbrukt, varbūt ne tik intensīvi, un, protams, pēc vairākiem veiksmīgiem Ukrainas armijas darbībām, es sevišķi Hersonas pusē, skaidrs, ka Krievija turpinās šos uzbrukumus, lai vismaz uzturētu šo uzbrukumu tempu un nedot iniciatīvu Ukraiņu spēkiem. Vai var pateikt, ka šobrīd tas ir tāds iespējams trausls, bet tik un tā līdzsvars? Ne īsti vienā, ne otrā pusē svaru kausas nosvēries nav? Vai kā izskatās no jūsu svaru kausas nav, kamēr Krievija uzbruk un visas darbības liecina, ka viņi turpinās, tiek veidots jauns grupējums. Un tiklīdz Krievijas bruņoto spēku virspavēlniecība sapratīs, ka viņi var atjaunot šo uzbrukumu, kas būs daudz intensīvāks, tad mēs varam gaidīt, ka Krievija sāks virzīties uz priekšakal. Bet vērojot tos pēdējā laika notikumus, kā jūs raksturot šobrīd Ukrainas karaspēka jaudu un tās kaujas spējas, jo pagurums droši vien iestājas ar katru mēnesi ar vien lielāks? Abām pusēm, protams, bet... Jā, no to jāņem vērā, ka pie šādas intensitātes karavīri nogurst, bet Ukraiņu bruņoties spēki ir izvēlējušies diezgan efektīgu taktiku pēc Rietumvalsts šīs palīdzības, tāda šīs reaktīvās artilērijas sistēmas. Redzam, ka Ukraiņi vienkārši plosa kopā, Krievijas bruņoto spēku munīcijas noliktavas, naftas noliktavas un arī dzīvo spēku štābus. Un tas, protams, ir iedzinis diezgan pamatīgi respektu Krievijas bruņotos spēkos. Citu, ja mēs par dzīvā spēku, ja par cilvēku resursu zaudējumiem runājam, tad Ukraina katru dienu vēsta par Krievijas karaspēka dzīvā spēka zaudējumiem. Līdz svētdienas rītam esot sasniegt aptuveni 37 pāri pa 37 tūkstošiem karavīru. Kas par pašas Ukrainas zaudējumiem zināms? Jo tur vairāk civilīdzīvotāju skaits, bet šobām izskan, lai gan tas arī pēc ANO aģentūras aplēsēm, kas ir tā līdz 5 tūkstoši, realitātē tiek pieļauts daudz vairāk. Par Ukrainas militāristiem, diezgan tāda... Jāņem vērā, ka zaudējumi tas ir noslēpums. Jebkurā gadījumā pasludināts, lai, teiksim, neizplatītu šo informāciju, cik tad ir zaudējumi. Ja mēs runājam par Krievijas spēkiem, tad ļoti precīzi dati ir britiem, tātad Valais kungam, kurš pagājušajā nedēļā paziņoja, ka Krievijas neatgrieziskie zaudējumi, tātad nogalināti, tiek vērtēti uz 25 tūkstošiem. Ukraiņiem tas skaits ir daudz lielāks, bet viņi tur liek klāt noteikti ievainotos, kas ir bezvēsis pazudušos. Jā. Tā kā zaudējumi ir lieli, un arī Ukraiņas pusē viņi ir visnotaļ lieli. Ukraiņas prezidents kādu laiku apakaļ pateica, ka tas ir, ja nemaldos, uz 10 tūkstošiem. Un apmēram pēc tās kauja intensitātes tas varētu tā būt, kad ir 1:3, 1:4. Protams, mēs visu laiku arī dzirdam gan Zelenska kungu, aicinot rietumus sūtīt vēl ieročus, lai šādā veidā palīdzētu Ukrainai. Kā jūs teiktu, cik lielu atbalstu Ukrainas pusē sniedz šī te ārvalstu sūtītā palīdzība? Cik ļoti tā ir palīdzējusi, teiksim, nezinu, uzturēt, noturēt? Būsim reālisti, bez šīs rietumvalsts palīdzības Ukraiņa jau būtu sabrukusi. Viņi nebūtu spējīgi tik ilgi izturēt šo intensitāti. Jā. Un tas, ko ir ieduši rietumi, to mēs redzam, gan drošāka kļūst Ukrainas gaisa telpa, tātad Krievijas aviācija vairs nav jūtama. Jā. Tās, ka viņi veic apšaudes no Krievijas teritorijas, no Baltkrievijas, no aviācijas izmantojot, bet viņu darbība pašā karadarbības zonā ir būtiski ierobežota. Nu, tas ir ļoti liels pluss, ja tu var nosekt, teiksim, gaisa telpu un
saudzējums karaspēks var darboties daudz efektīgāk. Ko jūs šeit, kā militārās arī tehnikas eksperts, varētu nedaudz paskaidrot par to, kas tiek izmantots pārsvarā no Ukrainas puses? Izskan tuves, vidējas, tālas darbības radījus ieroči, dažādi nosaukumi ir dzirdēti, Javelin, Himars un tā tālāk. Kas ir tas, varbūt tas galvenais balsts, ar ko šobrīd operējot Ukrainas spēkiem izdodas turēt aizsardzību no Krievijas? Ja šobrīd izskatās, ka tās ir artilērijas sistēmas. Šīs modernās NATO 155 mm, ko ir iedevuši gan Vācija, gan Francija, tāpat Amerikas Savienotās valstis, ja, kas ir moderni ieroči, var tiek pielietot gudrā munīcija pašnovadis, tāpat šīs reaktīvās artilērijas sistēmas HIMARS, un tas dot to efektu, jo jāsaprot to, ka šobrīd tāds artilērijas karš ir, kurš dabūs pārsvaru uguns jaudā, ja, un Ukraiņiem lēnām šī spēja auga. Ja mēs salīdzam to, kāda viņa bija, teiksim, pirms mēneša. Jā. Vai šo sistēmu lietošanas apmācībā arī nav kaut kāda, teiksim, tas rops vai atpalikšana, ka sistēma ir, bet kā lietot vēl tik īsti labi? Tas bija tas caurums, kā saucamais, kad Ukraiņai viņa nebija, bija pieņemts lēmums dot šīs sistēmas, tātad laiku, ļoti lielu laiku, nu, ne ļoti lielu, bet zinām laiku prasīja šī apmācība. Jo viņas ir modernas, protams, ir pilnīgi atšķirīgas no tām ieroču sistēmām, kas bija Ukrainas rīcībā, un tas ir tikai normāli. Tā kā šī nepilnība ir novērsta? Es domāju, šī nepilnība. Mēs redzam, ka artilērija frontē strādā, reaktīva artilērija strādā, viss kārtībā. Jā, droši vien nevienam nav noslēpums, ka tas, kādu šo karu bija Krievija no sākuma iecerējusi, nepiepildījās, bet kā jūs teiktu šobrīd, par ko ir karš no Krievijas puses? Vai tas joprojām galvenokārt ir par teritoriju, vai savā ziņā nu, jau arī par kaut kādu deklarēto principu, vai nezinu, kaut kādos soļos varbūt arī atriebība par tām sākotnējām neveiksmēm? Viss, kas kopā, bet būsim realisti. Krievija, kā saki, iekarojas zinām teritoriju, un kā redzams, viss tiek darīts, lai šis konflikts ieilgtu. Ja, tāda Krievija visu laiku apvaino rietumus, ka viņi paildzina karu ja, līdz pēdējiem Ukrainim un tur visā šī retorika. Bet ir pilnīgi skaidrs, ka Krievija darīs visu. Nu, nebūs tā, ka Putins pateiks, piedodiet, atvainojiet, mēs esam visi nu, kļūdījušies, izvilksim tagad karaspēku. Ja, un jāņem vērā, ka Hersonā tiek plānot šis referendums, un es domāju, ka šīs gala rezultāts jau ir zināms, kāds viņš būs pieņemts. Jā. Ja tā Hersonas apgabals tiks iekļauts Krievijas sastāvā, tātad tā ir Krievijas teritorija. Ukraiņi teikuši pa Krievijas teritoriju, viņi nešaud. Nu, tur var viss kaut kā izvērsties, bet tas ir pilnīgi skaidrs, ka nevajag lolot nekādas ilūzijas, ka tur viss būs skaisti un viss tas drīz beigsies. Jūs pieminiet Hersonu arī par Harkivā notikušo apšaudi šajā naktī arī ziņots, tāpat tās pagājušā nedēļā pa Odesu bija raķešu triecieni raidīti. Ko tieši šie uzbrukumi citām, kas ir varbūt nedaudz attālāk no pašas Donbas frontes, pa citām pilsētām uzbrukumi liecina no Krievijas puses? Tas ir tas pats haosa radīšanas, konflikta ilguma uzturēšanas mērķis? Es domāju, tā ir apzināta rīcība veikšos teroristiskos uzbrukumus, lai laustu kaujas garu. Pavisam vienkārši vēsturē ļoti daudz piemēru šādā veidā, ja, lai sazaust nacistiskās Vācijas kaujas garu, tāpat tās bija masveida bombardēšana. Civiliedzīvot upuri šeit, Krievija izmanto tādu pašu metodi, jā, maksimāli. Un jāsaprot jau, ka Zeļenskim ir, viņš ir ļoti tādā grūtā situācijā, ja cilvēki sāks protestēt, jā, kā tā, labāk karu pārtraukt pie šitiem. Viņam viņš ir ļoti smagā tādā situācijā, bet viens pozitīvs tas, ka Ukraiņi tomēr ir spējuši apvienoties un izveidojuši spēcīgu nāciju, un es domāju, ka Krievija šādu rīcību panākumus nepanāks. Bet to mēs varam rēķināt turpmāk, kad šādu uzbrukumu turpināsies, Ukraiņu pilsētas tik postītas, civiliedzīvotāji ies bojā, tādā Krievijas vizītkarte tā. Bet par kādām kara beigām, jūsuprāt, tad mēs vispār varam šajā gadījumā runāt, jo, kā jau jūs teicāt, nu, Krievija noteikti nepateiks, piedodiet, mums nesanāca, ja metīsim šim mieru. Tajā pašā laikā, protams, Ukrainas amatpersonas saka, ka valsts, ka noteikti atkaros visas okupētās teritorijas, kas arī, protams, nu, tā 100% izklausās droši vien apšaubām, bet kā jūs saredzat, nu? To neviens nevar paredzēt, kas tur būs, bet tas ir pilnīgi skaidrs, ka Krievija nepieļaus zaudējumu kaujas laukā.
Tas būs pazemojums viņai vienkārši, jā, arī Putins savās uzstāšanās, jā, viņš vienkārši atklāti draud jau, jā, un cik viņš tālu ies, to mēs varam tikai minēt. A tas, ka Ukraiņa, nu, protams, jā, ir jaustur kaujas gars, teiksim, bet kamēr nebūs bijis kāds veiksmīgs liels Ukraiņas spēka pretuzbrukums un Krievija būs zaudējis kādā operatīvajā virzienā, tiks sakauta, tikmēr mēs varam tā vienkārši domāt, kā būs. Bet to rādīs laiks tikai. Paldies par šo ekspertīzi. Protams, kā jau esam gan arī, var teikt, raduši nedēļām un mēnešiem nepārāk iepriecinošo skatījumu, bet paldies, ka skaidrojat to, kas notiek Ukrainas frontē. Paldies, kapitēns Jānis Slaidiņš no bruņotajiem spēkiem.